Reiz likās, tās ir ilgas, kas sirdī kvēlotā. Nu zinu īsto vārdu, tā baltā mūžība. Tā skan komponista Jāņa Porieša jauktā kora dziesma mūžība ar Jāņa Jaunsudrabiņa vārdiem. 2021. gada 28. februārī mūžībā devās komponists, kompozīcijas pedagogs, Latvijas radio skaņu režisors, Cēsu mūzikas koledžas direktors, kultūras darbinieks un pāri visam sirsnīgs, aizrautīgs cilvēks Jānis Porietis. Mums, Gulbenes mūzikas skolas skolotājiem, ir katram savi atmiņu stāsti par komponistu. Kopējā sadarbība ar Jāni Porieti aizsākās jau 1980. Gados, kad skolā notika viņa autora koncerti. Mazajās mūzikas dienās Gulbenē allaž izskanēja viņa veltīties skaņdarbi mūsu skolai, korim, flautistiem, koklētāju ansamblim un dažāda sastāva kamerāansambļiem. Pēdējos gados ciešā sadarbībā ar komponistu tika papildināta skolas nošu bibliotēka. Jāņa Porieša dāvināties skaņdarbi iepriecina mūs un vairākas citas mūzikas skolas Latvijā. Pateicībā par komponista radošo mantojumu un mūsu sadarbību, lai skan viņa mūzika Gulbenes mūzikas skolas bērnu, jauniešu un pedagogu izpildījumā. Thank you.
Thank you.